Sveicināti sporta draugi visā Latvijā. Programma Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien raidījumā cilvēks no Daugavpils. Viens no pasaules labākajiem breikeriem, breikdejotājiem kopā ar savu treneri Andžeju. Ko, raidījums jau šobrīd ir izdevies. Skatāmies! Ieinteresējās olimpiskajā kustībā par breiku. Kāpēc? Jo tas ir kaut kas līdzīgs sportam. Viņi paskatījās, kā jaunieši iet, skatās, piedalās, atbalsta. Abrīno. Jā, abrīno. Mm-hmm. Un tas ar to var iekarot pasauli. Labāk šīs gumijas izmanto jau tie, kas nodarbojas ar sportu. Jā. Rehabilitācijā nē. Ja nebūtu pasaules hokeja čempionāts, Daugavas ledus hallē nebūtu arī apmals, nebūtu arī tīkls. Pasaules čempionāts ir. Un tad mēs no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem varam paņemt. Ļoti dīvaini saimniekošana. Pirms tiksim galā ar hokeja drudzi, kas pavasaros nepāriet, ir dažas lietas, kas noteikti ir tā vērtas, lai pieminētu un arī izgaršot. Andrejs Rastorgujevs. Viņš vienmēr ir bijis un gribējis būt labākais. Pirmais ir visi priekšnoteikumi tam, ja neskait tādu sīkumu biatlonā kā šaušana, bet to noliksim malā. Šobrīd tas ir par dopinga kontroli. Un trīs reizes natrodoties vietā, kuru pats ir noteicis, un ir tāda dopinga kontrolas kārtība, ka visas sezonas laikā ārpus sacensībām sportists pats atzīmē vietas un laiku, kur viņš atradīsies, un dopinga kontrola var ierasties šajā vietā un nebrīnot par laiku, bet šajā vietā un sagaidīt sportistu. Sportistam stunda ir dota laika. Ja viņš gadījumā aizskries uz veikalu, viņš var būt atpakaļ un pēkšņi būt tajā vietā un teikt, ok, viss kārtībā, es esmu nodots jūsu rīcībā. Dopinga ķērāji izdomā dažādas veidus, kā cīnīties ar tiem, kas izvairās no dopinga kontrolas vai arī grib apšmaukt tos sportistus, kas ir godīgie. Mēs nesakām, ka Andrejs ir bijis negodīgs šajā ziņā, taču dopinga kontrolas kārtība paredz. Ārpus sacensībām viņi var ierasties konkrētā laikā, konkrētā vietā, bet šo visu nosaka pats sportists. Ir speciāls reģistrs, kurā sportists aizpild anketu un atzīmē to un to. Un tas ir viņa rīcībā kā instruments, ka viņš jūtas pietiekami droši. Visi pasaulē to saprat. Acīm redzot, ir gadījumi, ka sportists nenovērtē nopietnību. Un šis varētu būt viens no tādiem. Andrejs Rastorgujevs pirmo reizi nebija tajā vietā, kur bija solījis, kad būs. Viņu brīdiņ. Tad viņš neatrodas otro reizi vietā, atkal, kur pats ir noteicis. Ja? Un viņa brīdī jau ar sarkano karodziņu. Nu, tad, kad viņš trešo reizi nav tajā vietā, kur pats ir noteicis, tad, protams, ka dopinga kontrolē ieslēdzās nākamais stāsts, un tas stāsts būs visticamāk par diskvalifikāciju. Andrejs saka, citēju, atzīstu, ka esmu pieļāvis dažas cilvēciskas kļūdes, pat teiktu tehniskas kļūdes. Nu jā, tieši tāpat kā šaušanā. Tu pieļāvi tehniskas kļūdes un tās izriet no tavām cilvēciskajām īpašībām. Attiecīgi, ko nolēma šobrīd dopinga kontrola? Paskatīsimies, bet stāsts ir tāds, ka tas nespēlē par labu konkrētajam sportistam. Un ņemot vērā, ka visa pasaule dzīvo pēc šādiem notiekumiem, viņš nav nekāds unikāls gadījums, kurš pēkšņi nav sapratis vai ir sapinies kaut kādā, teiksim tā, instrukciju mežģī. Visi saprot, viņam šajā reizē nesanāca. Skatīsimies turpinājumu. Pavasara iesaukums dīkstāvas sakarā. Kā vislabāk var dīkstāvu aizpildīt? Nu, jāiet politikā. Un šobrīd jaunā vienotība ir izsludinājusi iesaukumu, gaidot pašvaldības vēlēšanas. Tātad tā ir premjera partija, kas bruņojās, vāc cilvēks. Nu, un kas var būt skaistāks, vācot politiskajā aptverē personāžus par aktieriem, mūziķiem, sportistiem. Nu, un jaunā vienotība pašvaldība vēlēšanas sakarā arī ir piesaistījusi dažus zināms tēlus. Kas interesanti, preses relīzēs vai preses vēstījumos, piemēram, viņi saka tā, nu, tad startēs basketbola treneris Igors Migulnieks jaunās vienotības sarakstā un bijušais olimpietis bobslejists Jānis Ķipurs. Tie abi ir olimpiskie čempioni. Nu, mēs saprotam, ka ir cita paudze, kas varbūt nezin, kas tie tādi ir pa cilvēkiem, bet olimpiskie čempioni, tur ir kaut kāds svars. Ja? Tas nav tāds basketbola treneris Igors Migulnieks un bijušais olimpietis Ķipurs. Bet kā viņiem veiksies? Pietiekam gana daudz pieredzes ir bijis abiem diviem, gan kā
sportistiem, gan kā cilvēkiem, gan kā ģimenes cilvēkiem, gan kā uzņēmējiem izmalušies viscaur. Nu, Mīlniekam būtu sarežģīti startēt, piemēram, Nacionālās apvienības sarakstā, vai ne? Mēs zinām, par ko mēs runājam, tie, kas nezina, skatāmies arhīvus. Taču kopumā tā pieredze, kas viņiem ir bijuši kā cilvēkiem, kas ir, nu, kas, tas tā pieredze, kas ir aiz muguras šobrīd, ļauj cerēt, ka viņi, jā, ka viņi būs tādi paši kā visi iepriekšējie sportisti. Tātad pamēģinās, pārliecināsies un neviens tad tur nav aizķēries no sporta aprindām tā uz laikiem, ja. Kārlis Strels, starp citu, ar šo pašu apvienību ir mīcējies, tad Kārlis Strels kā basketbolists, tad tur kaut kādā ziņā, nu, mēs skatāmies, jā, nu, ko viņš tur izdarīja, viņam bija teikšanas svars, vārds, tam līdzīgi. Starp citu, Mārtiņš Bonders, ja, ir viens tāds piemērs, kuru varam nolikt arī pie teiksim tā, pie politiķu plaukta, taču pārsvarā tas ir ļoti, ļoti, ļoti reti. Bet mēs novēlam veiksmi, jo patiešām tas ir labākais veids, kā pavadīt dīkstāvu. Ir stāsts par Baltkrievijas demokrātiju. Nu, mēs taču latvieši visi labi atceramies, ka hokeja kontekstā vai hokeja sakarā mēs iestājāmies par Baltkrievijas demokrātiju. Kaut kādā mērā rādījām ar pirkstu un teicām fuj tam despotam, tam neģēlim, kas šobrīd turpin tur valdīt. Tad Lukašenko režīms, citi to sauc par Lukašenko asiņaino režīmu, korumpēto režīmu. Nu labi, pagājušā nedēļā Valmierā bija ieradusies šī režīma veidot komanda, spēlē handbolu. Tā bija Baltkrievijas valsts vienība, tātad, nu, kur nu vēl vairāk kā režīma karoks, ja. Un spēlē pret latviešiem, Latvijas izlase, mēs zaudējam. Pārliecinoši, taču distancējoties no sportiskās puses, kur tad palika šī te Baltkrievijas demokrātijas aizstāvju aicinājumi? Varēja taču vismaz pie Valmieras olimpiskās halas ar plakātiem pastāvēt. Tāli jābrauc? Nu, varbūt. Taču, nu, tas ir stāsts, ka ja vienos gadījumos mēs sportu izmantojam, nu, tad esam līdz galam konsekventi. Atgādinot iepriekšējā raidījuma dažas akcentiņas, mēs pieminējām Juri Savicki, kurš kārto Dinamo lietas ar Rīgas Dinamo, kurš esot teicis tā, ka Dinamo ir izvilkusi Latvijas izlases. Es vēl vairāk precizēšu. Dinamo palīdzēja izvilkt pēc ausīm dienas gaismā Juri Savicki, un tas varbūt pat ir labākais, kas ir noticis ar šo komandu, jo līdz tam, ka veidojās šis pēdējo gadu vai jaunāko laiku Dinamo, kurš zināja par tādu Juri Savicki? Kurš zināja par tādu VDK pulkvedi? Neviens. Ja, tad, kad viņš kārtoja Latvijas gāzes privatizāciju, viņš nesniedz tādas intervijas, kā šobrīd priekšplānā kopā ar hokeju, ar to, kas, ko viņš te dara un veido un tam līdzīgi. Ja. Tāpēc, manuprāt, ka ļoti labi, ka ir Rīgas Dinamo šis te jaunāko laiku projekts vai versija, jo tā dienas gaismā izvilk pēc ausīm Juri Savicki. Viņš nevarēja acīm redzot savākties un gribēja nonākt kameru priekšā, tad tas ir viņa vājums, tad nekāds gudrais spieks vai čekists viņš nav, bet tas ir labi, ka mēs vismaz pazīstam savus mūsdienu varoņus. Un par to paldies Rīgas Dinamo. Pasaules čempionāts hokejā. Arī mēs tā kā akcentējam naudiņas, iepriekšējais raidījums arī pagāja šādā noskaņā, cik tad mēs tērējam, cik esam iztērējuši tam līdzīgi. Piebildīšu, ka Latvija rīko visu pasaules čempionātu. Mēs paši uzprasījāmies rīkot visu pasaules čempionātu. Padomājiet vēlreiz par šo skumjo vai dīvaino vai divdomīgo stāstu. Mēs šeit esam izcīnījuši tiesības rīkot vienu grupu, tad 8 komandas sabrauc. Mums ir atvēlēts tam valsts finansējums, 700 tūkstoši, apmēram miljons, ne vairāk, apmēram. Tas ir skaidrs, tas ir iestrādāts. Un tad, zinot to, ka apstākļi paredz, ka skatītāji nebūs, ka ienākumi tā kā varētu arī nebūt. Var sakot, visi priekšnoteikumi, lai principā, nu, ar to vienu grupu mums pietiek. Nē, mēs esam bagāti. Izrādās, mēs gribam rīkot visu čempionātu. Izrādās, lai rīkot visu čempionātu, vajag 3 miljonus. 3 miljonus vajag uzreiz. Mums naudas ir, mums naudas pietiek. Nu, tā izskatās, jo mēs uzreiz atvēlam tai otrai grupai 3 miljonus, jo tā būs olimpiskā
Tas būs olimpiskais sports centrs, kur tiks ierīkot turnīra galvenā hala, jo divas galvenās halas, tad Arēna Rīga un olimpiskais centrs. Un mēs atvēlam 3 miljonus, zinot to, ka šī nauda tiks norakstīta. To atpakaļ nedabūs. Nestāstiet stāsts par ietekmu uz ekonomiku. Nekas tāds nebūs, jo ir burbulis. Burbuļa apstākļos tur viss būs tā, nu, pa labi, pa kreisi, nezinām, uz kur pusi un tam līdzīgi. Ja, un ja vispār tiksim sveikā cauri. Bet mums nauda ir okay, mēs uzprasamies. Labi. Es pieminēju, ka kongress, Starptautiskās hokeja federācijas kongress, kuru rīko čempionāta laikā arī, nu, teiksim, starposmā kaut kādā mērā ir reizes bijušas, bet, nu, tā kā ir Covid laiks, tad tas nevarēja notikt. Latvijai bija dots uzdevums rīkot šādu kongresu, tas tika atcelts. Nu, un tagad tas ir pārcelts uz pavasari, tad uz vēlo pavasari, tad, kad notiks pasaules čempionāts Rīgā, un tad sabrauks, nu, teiksim, visas valstis, tās valsts, kas ir IHF dalībnieces, un tad runās par lietām, kas ir svarīgas hokeja sabiedrībai. Tad kongress. Mēs vienreiz no Latvijas valsts naudu par kongresu rīkošanu esam saņēmuši, un tas bija 2019. Gadā. Šo naudu, un to man paskaidroja arī valsts sporta ierēdnis numur 1 Edgars Severs, visnotaļ apķērīgs, principiāls, rūpīgs cilvēks, kas seko līdzi, viņš saka, nē, tā pirmā nauda nekur nav pazudusi. Tāpēc neuztraucies, tā ir nolikta iekavās. Runa tagad ir, ka mēs rīkosim patiešām beidzot rīkosim kongresu, un tad ir otra nauda kaut kāda. Pagaid, Edgar, un visi pārējie. Aigar, viestur. Ja tā pirmā nauda ir ielikt iekavās, kāpēc ir jāprasa dubultā vēl vienas, vai jāatver vēl vienas iekavas? Vēlreiz ir kaut kas jāiegramato? Ja jau tā nav iztērēta, un tā ir drošā vietā, un tā būs pieejama pilnā apmērā, tad, nu ko, nu, priekš kā uzprasīties? Kas jums, tā ir jūsu nauda? Nu, nē, taču. Ā, tāpēc jūs uzprasījāt, ka tā nav jūsu nauda. Nu, labi, tas ir jau cits jautājums. Taču rīcības komiteja un valdība, nu, tā ir vajadzētu tā kā saprast. Nu, kur tad ir tā mūsu saimnieciskā būtība, krietnums, izpratne par to? Nu, preši kam dubultā kaut ko grāmatot? Nu, labi, štrunc. Daugavas stadions, ledus hala. Es tā kā paironizēju par to, ka, nu, redz, kā ir, ja, mēs te cēlām kaut ko, un tad sanāk, ka mums nav apmales borti. Patiešām izrādās, ja, nav ieplānot naudiņu ne apmaliem, ne bortiem. Līdz ar to, tāpēc tagad, ņemot vērā, ka būs pasaules čempionāts, un tas ir budžets neparedzētiem gadījumiem, tiek atkal no budžeta neparedzētiem gadījumiem dots Daugavas ledus hallei apmalē bortiem aprīkojuma tīkliem. Jautājums, paga, bet tad, kad cēla, vai tad to nevarēja darīt? Izrādās nevarēja, jo tie ir Eiropas fondi. Eiropas fondi paredz noteikti kārtību, un tajos nav iekšā aprīkojums, ja? Lai gan tā puse, kas ar Eiropas fondiem sadarbojas, tad ir Latvijas puse. Ja, nu tā jau varēja savu daļu tā kā saulaicīgu ierakstīt, noformēt, iegrāmatot, iebudžetēt. A tagad sanāk tā, ja nebūtu pasaules hokeja čempionāts, Daugavas ledus hallē nebūtu arī apmales, nebūtu arī tīkls, respektīvi ne tikai tīkli, bet vārtiem tīkliņš nebūtu pašu vārtu, nebūtu aizsarga stikli, nebūtu ģērtūs. Ja, tagad pasaules čempionāts ir. Un tad mēs no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem varam paņemt. Ļoti dīvaini saimniekošana. Tāpēc šī te it kā korektā piezīme par to, ka, nu jā, Eiropas fondi, par kuriem tika celta Daugavas ledus halle, nu, nepareizēja šo lietu, mēs nevarējām to, nu paga, nu nevarējām. Ko tam mēs to ledus halle ceļam tad? Kas tad tas ir? Ja, tas taču ir no ārprāts, ka mēs šādā veidā it kā no vienas puses pareizi izmānām naudu no Eiropas, un tā arī vajag darīt, ja mēs labai lietai ja, to veicinām un tamlīdzīgi. Tajā pašā laikā, ko tad nevarēja saulaicīgi iegrāmatot, zinot to, ka nevajadzēs no līdzekļus no neparedzētiem gadījumiem, no tā fonda vai no tā plauka ņemt, vienkārši saulaicīgi ierakstam budžetā, ka vajag tik daudz naudas vēl šīm tā lietām. Un tad atkrist šī te, nu, nesaprašana. Kā tad tā? Ārkārtas apstākļi pēkšņi plūdi, tāpēc vajag aprīkojumu, ja? Nesmug. Ja nebūtu pasaules čempionāts bez apmalēm palikt šī ledus pleķe, nu tā jau nebūtu, vai ne? Tāpēc sekojam līdz Edgars Severs, kurš jau atkārtošos ir valsts ierēdnis numur 1, viņš arī seko šiem lietām ļoti rūpīgi līdz. Valsts kases konts būs jāatver hokeja darboņiem ne tikai federācijas sakarā, bet arī tās, nu, es nesaku bēdīgas slavenās, ja, slavenās sija sakarā, caur kuru visu naudiņu tiks virzīt. Tātad uz pirkstiem –
Edgars skatīsies. Jautājums, kas notiks tālāk. Starp citu, šajā nedēļā Starptautiskā hokeja federācija sanāk vienkopus un domā, kādu līgumu viņi tikai tagad domā, kādu līgumu slēgt ar Latvijas hokeja federāciju. Jo līgums vēl nav spēkā, tas nozīmē, kāda nauda tiks mums no Starptautiskās hokeja federācijas, arī vēl nav skaidrs. Un ko Starptautiskā hokeja federācija paprasīs, iedodot naudu, ja vispār iedos, iedodot naudu mums, ko viņi paprasīs pretī. Ko viņi paprasīs? Aizmirstam par kaut kādām peļņām. Aizmirstam, ja tiksim laukā no šī pasākuma ar sausām kājām. Nē, sausas kājas tur nebūs. Būs jāžāvē kājas, būs jāžāvē, jo zeķītes būs slapjas, un kurpītēm zoles arī būs padelušas pavasar vēlējā pusē. Bet tagad skatāmies raidījumu. Labvakar, dārgie skatītāji! Pirms nopietnās intervijas ar Armandu es iesildīšu mūsu viesi Andžēju Začiņājevu ar ātriem jautājumiem. Vai tu esi gatavs? Protams. Ņujorka vai Daugavpils? Man ir ātrija atbilds? Jā. Daugavpils. Lielākais stereotips, kas ir par tiem, kas nodarbojas ar breiku? Reps uz galvas. Kā tevi dēvē tie, nu tavi audzēkņi, kurus tu trenē tieši breikā? Treneris vai no Andžejs. Un kā uzrunā skolnieki klases telpās? Pan Andžej. Jo strādāju poļu gimnāzijā. Nu jā. Vai skolotājs? Tevis vadītā Factory Kings sīvākie pretinieki ir? Pasaules čempioni no Nīderlandes, Krievijas, Japānas. Jā. Labi. Cik tev ir sporta apavu pāru? Ziniet, katru gadu mainu. Es arī. Es arī. Labākais padoms, ko tu esi saņēmis? Esi blakus ar tādiem cilvēkiem, kurus vai nu tu vari iemācīt, vai nu kuri tevi var iemācīt. Labs. Filozofija. Seneka. Ir. Nu, tagad tāds mazliet cita veida jautājums. Trakākā dāvana, ko tu esi saņēmis? Trakākā dāvana man ir labā nozīmē. Manā 33. Dzimšanas dienā man sieva uzdāvināja testu, ka mums būs otrais bērniņš. Tā ir ļoti labi dāvana. Es atkal iedomājos sveču tur, ko man uzdāvināja pirmajā klasē. Pirmais, kas man jāredz, ja es esmu pirmo reizi Daugavpilī? Skola Factory Kings. Nodarbības. Breiks. Vai Latvija būs pārstāvēta breikdance olimpiskajā debijā? Protams. Darīsim visu, lai Latvijas vārds kanētu Parīzē 24. Gadā. Paldies tev. Un vairāk par to un visu citu pie Armanda Pučis. Esmu kopā ar vienu no labākajiem poļu ģimnāzijas skolotājiem. Es teiktu labāko. Andžejs Začiņājevs. Tavs status ir, tu esi poļu ģimnāzijas direktora vietnieks. Pareizi, jā. Labdien. Bet direktora vietnieks šādi neuzvedas vai neģērbas ikdienā. Kas tas ir? Izstāsti man. Jo es te uzaicināju ciemos tāpēc, ka gribu iepazīstināt ar olimpisko disciplīnu. Un tas ir breikings. Tā ģērbjās breikeri? Nu, principā jā. Tas ir tāds brīvais stils. Jā. Neesmu tagad skolā, neesmu darbā. Jā. Tagad labs vakars. Mm-hmm. Un atnācu pie jums studijā. Prieks par to arī. Jā. Un tāpēc arī apģērbjos tā. Jā. Viegli. Un lai saprast, ka tu ne tikai apģērbies, bet arī kaut ko māki. Ja? Mums ir priekšstats. Ja? Mums ir izveidojies priekšstats. Mēs varam to parādīt. Jo, paskat. Kas tas ir? Kas tas ir, Andžē? Tas ir dejošana, jā. Biju atvaļinājumā un mazliet padejoju arī ārā, Spānijā, kaut ko. Aha. Cik gads tu nodarbojies ar breikošanu? Kopš 99. Gada, jau 21. Gadu. 21. Gads. Fiziskā gatavība, tas, kā tu sāki to darīt, nebija meitenes diskotēkā un pats vienkārši sāk kustēties, vai kas? Nu, toreiz bija otrais Vilnis. Kā breikings vispār attīsties mūsu valstī. Jā. Un tieši šīs otrais Vilnis 99. Gadā mani aizskāra. Aizskāra, es domāju, visus Daugavpils jauniešus, pusaudžus. Jo dejoja katrā skolā, katrā klasē,
Nu, vismaz 3-4 cilvēki noteikti. Jā. Toreiz bija ļoti populāras diskotēkas skolās. Un, protams, kad pusauģi puikas iet uz diskotēku, nu, gribās būt labāk. Anģē, tu neticēs. Es nākamā pirmā viļņa. 80. gados mēs diskotēkās. Es to nedarēju, bet mums bija puikas, kas to darīja. Jā, un es skatījos un brīnījos. Un es saprotu, ka tu neskatījies un tu nebrīnījies. Tu vienkārši darīji to. Jā, mani tieši tas iekustināja kaut kā iekšā. Un es gribu darīt arī tāpat. Es redzēju kādu respektu. Kādu cieņu, popularitāti gūst tieši pusauģi starp meitenēm, vispār skolās, darot breiku. Un, protams, man arī gribējās tāpat. Un sāku pamazām breikot, pēc tam uzzināju, kur var breikot Daugavpilī. Un tā mans stāsts sākās. Andžē, tas, ka breiks ir nonācis līdz olimpiskajām durvīm jau 2024. Gadā Parīzes olimpiskajās spēlēs, tiks breikings iekļauts olimpisko spēļu programmā. Mums ir iespēja aizbraukt. Savukārt, lai to izdarītu, vajadzīgi sportisti. Tu pārstāvi klubu Factory King. Ja, tad, kas tie varētu būt? Rūpnīcas karaļi? Jā. Karaļi ir rūpnīcā. Labi, labs nosaukums. Mēs varam teikt, ka breikings tas ir tā kā dzīvesveids, bet tagad tas sāk pārvērsties par sportu. Bet sports tas ir visos laikos, jo bez fiziskās sagatavotības nekā, vai ne? Mm-hmm. Jātrenējās daudz ir? Jātrenējas daudz, jā, protams, lai gūtu panākumus visās sfērās. Tu gribi mācīties, tu gribi breikot, tu gribi spēlēt futbolu. Vienalga ko, tev jātrenējas ļoti daudz. Mm-hmm. Jā, kā saka arī mani paziņas treneri, ka profesionālis līmenis sākās tad, kad tu trenējies vairāk par 8 stundām nedēļā. Nu, es domāju, ka arī viņiem ir taisnība, ka tiešām jādzīvo tieši šajā disciplīnā. Bez ļoti liels darbs, arī milzīgs darbs notiek ārpus treniņā, ārpus zāles. Jā. Kad tu skaties video, tu analizē savu deju, nianses meklē, pēc tam domā, kā tas nianses izlabot, kā tos mīnusus labot, salīdzini, skaties citu dejotāju video, salīdzini, ar ko viņi ir labāki. Tad sazinies ar saviem draugiem no komandas arī. Pastaigājies, arī runā par breiku, kur vajadzētu un varētu aizbraukt. Un visu laiku, ja tu dzīvo šai disciplīnai, ja tu mīli šo disciplīnu, tad arī tu gūsi panākumus. Ja tu trenēsies tikai kā pulciņā, piemēram, stundu vai divas stundas nedēļā, nu, tas būs kā hobijs. Tu vari arī dejot, protams, tas būs forši. Jā, bet augstā līmeņā pasaulē panākums tu negūsi. Andžē, vai tu man var izstāstīt? Es saukšu palīgā Glebu. Gleb, nāc. Glebs ir tavs audzēkns, viens no taviem labākajiem audzēkņiem. Un ja mēs tagad sāktu ar terminoloģiju, tad tā ir deja, kurā ir kaut kāds sākums. Tas nav nekas nejauši, ja? Kad tu sākumā iznāc, man tā kustība patīk, ja? Šī te, bet kas tas ir sākumā? Lai viņš rāda un tu stāsti. Nu, sākās visa deja ar Toproku. Toproks. Kas ir Toproks? Tas ir to. Kas viņam jāizdarīt? Jā. Viņš paliek uz kājām, vai ne? Jā, tas ir ievads soļi, kad cilvēks iepazīstina ar sevi, iepazīstina ar savu līmeni, jo dažās kustībās jau var redzēt, kādā līmenī dejotājs atrodas. Tagad Gleps iepazīstināja ar sevi. Ko viņš pastāstīja? Ko tu kā breakers vai breaking pārstāvs nolasīji? Mm-hmm. Kas tas tāds bija? Nu, var uzreiz redzēt, ja kā viņam ir daudzveidīgas kustības, tas nav bāzes kustības. Jo var nodējot, ka, piemēram, iesācēji, viņi nodējo bāzi. Ja, kad tu esi jau pieaugušais dejotājs, tu no bāzes veido savas kustības. Okay. Savus par atvasini, kādus. Jā. Okay. Un šeit iestājas tieši tā originalitāte, kas ir viens no svarīgākajiem kritērijiem breikingā. Tu vari izdomāt savas kustības. Un, ja bet, tas bet tagad ļauj no Toproku viņam pāriet. Kur viņam jāiet tālāk no Toproku? Tad viņam jāiet lejā. Jā, parādi. Jā, ok. Jā, un to mēs saucām footwork. Kad tieši darbojas footwork. Jā. Labi. Jā. Kad viņš pārvietojas pozīcijā tupus, tā ir bāzes pozīcijā lejā. Un tupus tā ir bāze. Jā. Ja tagad Glebs noiet bāzē, ja? Kas no bāzes tagad var notikt? Ja? Viņš tagad improvizē? Tagad viņš taisa pašizveidotas kustības no bāzes elementiem. Jā, parādi.
Piemēram, jā, tā ir bāze, piemēram, jā. Šī ir bāze, jā. Sisīs vai kick-out, jā. Kick-out, sisīs. Jā. Sisīs, tu teici? Jā, nu, dažādi nosaukumi, jā. Piemēram, jā, freestepu viņš taisa. Un viņš no tā izveido atkal zīmēju, jā? Kad iestācējis, jā, kad es mācu, piemēram, jaunus dejotājus, viņi māca tieši bāzi, ko taisīt. Un tad, kad pieaugušie cilvēki, pieaugušie dejotāji, viņi no bāzes jau veido kaut ko savu. Ok, labi. Viņš kaut ko izveido, kas notiek tālāk? Jo programmā ir kaut kāds garums, tu visu vienu... Jā, nu, breakings, jā, arī sastāv no dažiem, tad izgājiens, iznāciens, jā, un deja sastāv no sākuma līdz beigām no dažādiem elementiem. Jā. Topru, ko viņš parādīja, footworks ir. Jā, bāzīt mēs redzējām, jā. Jā, kaut ko... nu, viss it kā balstās uz bāzes. Jā, tālāk ir freeze. Freeze? Tas ir sastingums kaut kā. Jā, tad cilvēks griežās vai kustās ļoti ātri. Gļeb tad parādi. Pēkšņi notiek freeze. Freeze. Hop, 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 paliek. Vai ir kaut kāds laiks, kad ir jāsastings? Jo es esmu, piemēram, tiesnesis un es vērtēju. Tiesnesis skatās, freeze ir, piemēram, 3 sekundes vai 4, ne? Nu, viņi neskaita, bet viņi redz, viņi vai redz. Ir dejotājs sagatavots un okay. Viņš tieši sasalst. Nu, nopietni, jā, tad, nu, protams, tas ir jau līmenis. Okay. Ja viņš krīt, viņu netur ķermenis, netur muskuļi, un viņš krīt, nu, protams, tas jau ir krītiens, tas nav, tās ne, nav profesionāli. Lūdzu vēl vienreiz sastingst kaut kā. Es gribu redzēt, frīze, es teikšu, es tā kā, nu, nezinu, burma mākslinieks, frīze, jā. Ops, frīze! Oho, tas ir frīze, jā, tas ir frīze, jā, skaidrs. Tas ir trešais elements, jā. Jā. Ceturtais elements, tas ir power move. Power move. Kaut kāds tāds, jā, nu... Tas ir jau... Spēcīgs tas, tas ir jau, jā, tādas kustības, kuras tieši notiek apgriezienu. Amplitūdes kaut kāds tāds, jā, jā, jā. Daži arī ņemti līdzīgi, varbūt jūs varat ieraudzīt, piemēram, vingrošanā, jā, sportā. Jā, jā. Bet, principā, lielākā daļa šo elementu no breakinga pārgāja uz vingrošanu. Pat tā bija? Jā. Nu, vajag skatīties vēsturi tieši, katrai kustībai ir sava vēsture, jā, bet, piemēram, ja mēs skatīsimies tādu kustību kā air flare, jā. Jeb air twist, jā, agrāk vingrotāji to netaisīja, jā. To izdomāja dejotājs, breika dejotājs, ir flare, jā, kad taisa vingrotāji, jā, un viņš pamēģināja to vēl augstāk taisīt caur rokām, jā, un viņam sanāca, un tik iepatikās šīs augstā līmeņa flairs, yeah. Kā arī visi dejotāji, breika dejotāji, gribēja un mēģināja to iemācīties, un pēc tam viņš pārgāja uz vingrošanu. Jā, nu, piemēram, viņš var parādīt flair. Ok, jā, kā ok. To var arī vingrošanā bieži vien redzēt. Jā, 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 jā. Jā, bet mazliet citā izpildījumā, jo vingrotāji taisa tādus taisnākas kājas, taisnāku jā, jā. Muguru. Jā, jā, jā. Jā, bet breakingā šeit arī breakingam piemīt tāda, tāda kaut kāda forša netīrība, zini? Jā, kad viņš, piemēram, ir cepurē, jā, viņš ir jākā vai nezinu. Un viņš bet tāds... viss ir tīrs! Jā, visi kažīt, jā, ne, tieši runā par tāds nevērīgs, zin, tāds, nu tāds, jā, tāds. Nu, tur nav tā kā triko. Nu, jo tā ir ielu deja. Cik parasti ilgi ir šī te, nu, te šis priešnesums? Nu, parasti 30-40 sekundes vidēji. Jā, jā. Un ja mēs tagad paskatāmies uz Gļebu, pastāst par savu audzēkni, viņš mācās tagad, cik ilgi trenējās pie tevis? Jā, izreikināt, piemēram, visas stundas, ko viņš pavada treniņā, nu, tas ir tiešām daudz. Jā. Piemēram, ja zālē, tas ir noteikti vairāk par 8 stundām. Jā. Tas ir 9-10 stundas nedēļā zālē. Mhm. Vēl ir 2 treniņi ārā. Kur mēs vai nu spēlējam futbolu, vai taisam fiziskās sagatavošanas dažādus elementus, jā, vai nu skrienam jā. Un tā tālāk. Bet cik gados jāsāk tad ar to visu nodarboties? Kā tev liekas optimāli, labākais vecums? Nu, ziniet, piemēram, kad es sāku trenēt, vadīt Factory King skolu 2006. Gadā, pārsvarā bija pusaudži. 13-16 gadi. Viņi gribēja iemācīties. 4. 7. Apmēram klase. Jā, jā. Bet jo tālāk iet laiks, arvien mazākie audzēkņi atnāk. Un tagad, piemēram, septembrī, nu, atnāca 50 jaunie dejotāji, gribētāji, un pārsvarā tie bija bērnu dārza audzēkņi.
apmēram vidēji kaut kur 5-6 gadi. Bet tas, ka mēs pieminējam olimpisko kustību un stāstam par to, ka 2024. Gadā būs breakings olimpisko spēļu programmā, mēs to, teiksim, neraujam zvaigznes no debesīm, mūsu zvaigznes šeit ir uz zemes, mēs parādām video. Tas ir pasaules čempionāts, ja? Tad juniori, ja mēs tagad redzam stāstu, kas tas tāds ir? Jā. Tas ir jau apbalvošanas ceremonija. Jā. Jā. Un parāda tiesneši uz Factory Kings, un mēs uzvarējām pasaules čempionātā. Un tas ir fināls, jā, no pasaules čempionāta 19. Gadā Francijā, Montpellier, viens operas teātris. Jā. Super izskatās. Un, jā, un forša tiešām atmosfēra, daudz skatītāju no visas pasaules. Šeit notiek junioru pasaules čempionāts līdz 15 gadiem. Un klausies, Andžē, un tā komanda pārējās saka, aiziet, jā? Viņš tā kā, uzskaita šā gandrīz. Jo sacensības notiek batlu veidā, jā. Jā. Un šeit bija tieši batli, tad cīņas komanda pret komandu. Jā. Un kad ir komandu batli, tad notiek arī komandas, nu tā saucamās rutīnas, jeb komandas darbs. Kad ne tikai viens dejo, bet ir noteikta kustība vienam dejotājam, un tad pāriet, piemēram, uz komandas darbu, un tad turpinājas, un atkal izlido vēl viens, ja, un turpina dejot, un tā tālāk. Tātad, lai mūsu rauns, ja, kuru mēs taisam, būtu pēc iespējas stiprāks, lai uztaisītu labāko raundu nekā viņi. Jo šeit bija cīņa apmēram 10 minūtes, un 5-6 raundi laikam bija finālā. Un iedomājies, katru raundu tev vajag uzvarēt. Pagaid, stop. Tas raunds nozīmē, ka pirmā kārta parādi tu, parādu es. Ja? Jā, un tas ir viens raunds. Jā, ja? Jā. Un tad tiesneši paskatās. Ja? Un tiesneši sēš un vērtē. Tad pirmajā raundā, kas uzvarēja? Un viņi kaut kas pierakstus raksta, kaut kas domā, piemēram, līdzi. Ja? Un mēģina atcerēties. Un tad viņi skatās raunds pēc raunda, kas uzvar. Jā. Un jātaisa pēc iespējas labāko raundu, lai uzvarētu viņu raundu. Jā. Tāpēc jābūt sagatavotam. Andžē, mēs arī esam sagatavojušies. Mēs ejam reklāmā. Paskatāmies un tad atgriežamies, jo te gatavība kūsā. Saprotot, ka tu veic vienu to pašu kustību, vienā tajā pašā veidā tev veidojas motoro kontrolu, smadziņu centri pielāgojas tam. Nu? Tad, kad ir kaut kas jauns. Tad ir kaut ķernīm, wow! Es domāju, jūs nerādīsiet šo bildi, jā. Parādīsim. Jā, es parrāvu sev bikses arī te. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv! Arman, pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Breikiņam piemīt tāda kaut kāda forša netīrība. Ņemot vairāk, ka visa pasaule dzīvo pēc šādiem noteikumiem, viņš nav nekāds unikāls gadījums, kurš pēkšņi nav sapratis. Visi saprot, viņam šajā reizē nesanāca. Skatīsimies turpinājumu. Mēs turpinām sarunu ar Andžēju Zaķiņājevu, ar panu Andžēju no Daugavpils, no Poļu ģimnāzijas skolas direktora vietnieks. Sveicināti! Vēlreiz. Skolas direktors, kā man patīk, kā tu izskaties, kā skolas direktora vietnieks, bet tu vādi breaking kustību šobrīd Daugavpilī. Cik liela breaking kustība ir Latvijā? Latvijā pašlaik, manuprāt, ir ap 100 tādi dejotāji. Nopietni dejotāji. Nu, tādi, jā, kuri nodarbojas jau dažus gadus. Jā, un kuri... Jā, kurus mēs varam satikt arī sacensībās, ja tas notiek Latvijā. Jā. Un tavs klubs Factory King šobrīd ir vadošie? Nu, kā pateikt, ir daudz labu dejotāju, jā, bet vienkārši, nu, jā, mēs uzvarējām pasaules čempionātā, mēs uzvarējām, piemēram, dažādā tipa arī pasaules līmeņā sacensībās, jā. Vai bijām top 4 nieka, vai bijām finālā. Jo, piemēram, 19. Gadā mēs bijām 8 valstīs, jā, un tur guvām vietas. Jā. Un tā kā, nu, parādam. Un... Vai tu var paraksturot breakingu pasaulē? Mēs tikai pieminējām, ka tas ir pirmais vilns un otrais vilns, un tagad tā kā olimpiskā kustība vai olimpiskā kaut kur uguns tur tālumā spīd. Nevis spīd, bet ir, jā, tas ir skaidrs jau nolēmts. Kas tā ir par kultūru, tavuprāt? Ko tā vispār sevi ietver?
Kas tas tāds ir? Breikings pasaulē? Jā, nu pareizi tu pateici, ka breiking kultūra. Jā, jo breikings kā tāds eksistē kopš 73. Gada jā. No New Yorkas Bronxa ielām, kur parastie puikas, meitenes saka atdarināt kaut kādas kustības, ko viņi redzēja toreiz televīzijā, jā. Jā, un mēģināja to visu savilkt kopā, jā, gan cīņu mākslu, gan dējošanas kaut kādas elementus. Un tas viss bija kopā, kaut ko no sporta viņi bija ņēmuši. Un līdz ar to atdarināja tas kustības, jo tie bija tādi nabadzīgie rajoni. Mm-hmm. Jo viņiem nebija ne televīzijas, ne viņi varēja tikt uz kaut kur uz telešoviem. Jā, un viņi to atdarināja. Un rezultātā katrs bija izgājis, kaut ko parādījis. Un kurš bija labāks? Un to nesauca par deju. Tas vienkārši bija breaking. Jā? Jā. Jo spēlēja muzikanti, jā, un viņi taisīja tādas kustības. Breakings tas nav reps vai kaut kāds reps uz galvas, kā arī saka. Jā, tas ir atsevišķa kustība, kurā no Bronxa ielām turpina attīstīties Lop. Joprojām un aizgāja līdz olimpiskajām spēlēm. Vai tas nozīmē, ka jums visiem ir pseidonīmi? Protams. Jā? Es nerunāju vairs ar Panandžeju. Kas tu esi? Nu, jā, katram dejotājam breikā sfērā jā, ir sava nu, iesauka savs vārds, jā. Jā, kā ielās parasti. Jā. Man ir Andžusi. Juicy. Jā, tas ir saīsinājums vai tāda jā, tas ir sulīgais. Tas ir Andžejs, jā. Jā. Sulīgais dejotājs. A kāpēc tev priekšā tur rakstīts atradu beat boys? Kas tas tāds? B-boys. B-boys. Jā, tas ir break boy. Tas ir break boy, kas okay, tad puisis. Vai break girl. Un tas ir normāli, ka tā būs. Un olimpiskajās spēlēs, ja iziesi, nu labi, lai tava audzēkiņa iziet uz tā plača. Bet Gliebs, kurš mums rādīja raidījumu pirmajā daļā, viņam arī ir jau šobrīd šajā vecumā kaut kāda iesauka? Nu, protams, tas iesaukas rodas tieši balstoties uz noteiktām rakstura īpatnībā. Viņš pats izdomā, vienkārši piesaka. Katrs, neviens neizdomā pats. Tieši. Jo es gribu būt, tur nezinu, karalis, ja, un sauciet mani par karali. Tavas rakstura īpatnības neatbild karaļā, piemēram, īpatnība. Pačuks man. Jo Gliebs mums pievienosies ar raidījumu noslēdzošiet. Jā, viņš ir Gliebašit. Kas? Gliebašit. Gleba šit? Tas ir kaut kas nepieklājīgs. Ja tu runā par šit, magru valodas, tas nav tas. Ā, bet tas ir vairoks tā kā varbūt. Šit, tas nozīmē tava lapiņa, redzi. Jā, gleba šit, jā. Tas ir lapiņa. Viņš raksta savu stāstu. Ok. Jā, Gleb raksta jā. Savu stāstu. Raksta stāstu. Un tas ir stāsts, ko viņš, gleba šit, jā. Ko viņš dejo, tas ir, nu, tas ir viņa grāmata. Okay. Un to viņš stāsta ap kartēm, kuri skatās. Interesanti. Vai tu vari izstāstīt cilvēkiem, kāpēc breikings iemantoja olimpiskās kustības ievērību vai, nu, tā kā šobrīd var teikt uzticību? Kas notika? Jā, nu redzi, breikings eksistē laikam līdz 2018. Gadam, kā arī kultūras pasākumi, kā tāda kultūras sastāvdaļa, jā. Jā, ielu kultūrā. Un toreiz arī paskatījās, ieinteresējās olimpiskajā vispār kustībā par breiku, kāpēc? Jo tas ir kaut kas līdzīgs sportam, jā, ja tu skaties no malas, jo tur ir nepieciešama fiziska sagatavotība. Ļoti laba, ļoti jā. Labi, jā. Viņi paskatījās, kā jaunieši iet, skatās, piedalās, atbalsta. Abrīno. Jā, abrīno. Mm-hmm. Un tas ar to var iekarot pasauli. Jā. Un viņi paskatījās arī olimpisko spēļu reitingus, ka ar vien, diemžēl, ar katru gadu olimpisko Mirza. Spēļu vispār gaidīšana, jā, sagaidīšana un vispār skatīšanās, reitingi krīt. Jā. Un ko darīt cilvēkiem, kuri olimpiskās spēles rīko jau simtiem gadu? Mainīties. Kaut ko mainīties. Un pielāgoties. Pats svarīgākais ir pielāgoties mūsdienu pasaulē. Mm-hmm. Vajag piesaistīt jaunus skatītājus. Piesaistīt pusauģus, jauniešus, jo viņi neskatās. Un eksperiments, tas, kas notika Buenos Airesā ar jaunatnes olimpiādu. Jā, un tieši viņi pamēģināja. Tas ir 2018. Viņi pamēģināja? Viņi pamēģināja, kā tas vispār būs. Jā, jo viņi arī skateboardingu ielika iekšā, lai piesaistītu jauniešus, lai pacelt savus reitingus. Mm-hmm. Un viņi pamēģināja 18. Gadā
Buenos Airesā olimpiskā spēlēs jauniešiem. Tas bija tāds pilotu projekts. Jā. Viņi paskatījās, ka tās... Bet mums tur bija viens sportists. Jā, mūsu Latvijete bija pirmā sportiste, oficiālā sportiste. Tieši tā, tādā formā, olimpiskā kustībā. Anastasija Slavjova. Jā, un... Tava audzēkne? Nē, Jānis Berziņš no Rīgas. Jā, paldies, jā. Ir viņas treneris. Viņai bija divi kopā, bija Argentīnā, Buenos Airesā. Viņai tur piedalījās arī labāko sportistu breikeru tajā turnīrā. Viņa ieguva 8. vietu. Jauniešu olimpiskajā spēlē. Kas tas ir? Nu, 8. vieta, zin kā, liekas, 8. vieta peldēšanās, vieta lētīgā, tas vienkārši ir super. Kas ir breikinga 8. vieta? Mm-hmm. Nu, toreiz notika vairākas atlases pasauli. Jā, viņi pamēģināja tādu pilotu projektu uztaisīt. Jā. Un viņi sataisīja video atlasi. Mm-hmm. Jā. Nu, daži paskatījies, ko video atlasa uz olimpiskajām spēlēm. Jā, daži pateica, es pamēģināšu. Mm-hmm. Jā, un arī mēs dzirdējam par to, bet mēs nepiedalījāmies, mm-hmm. nu, kā es ar savām puikām. Jā, Nastja, nu, es izmēģināšu. Viņa izmēģināja tika tālāk, jā. Tad viņa brauca uz dažāda veida atlasēm. Jā, bija, laikam, divas atlases pa pasauli. Un tad viņa tika caur šām atlasēm uz Buenos Airesu uz finālu, jā. Kur bija labākas jau meitenes no visām atlasēm. Ok, un... tas nozīmē, nu, pietiekam augsts līmenis. Jā. Andžē, vai tev ir skaidrs šobrīd, ko sagaidīs Parīze no breikinga, respektīvi, kā varēs tur nokļūt? Kāda ir tā kārtība? Vai par to šobrīd tikai skaidro un runā? Jā. Viens no olimpiskā breikinga organizatoriem, jā, ir mans draugs, labs draugs no Šveices. Es ar viņu laiku pa laikam arī sazvanos. Viņš man stāsta, ka no pirmsavota, kas gaidāms. Jā, un viņš saka, ka šajā vasarā būs zināms aptuveni, kā tas izskatīsies. Bet iespējams būs tā, ka viņiem ir divi varianti. Ka katrā valstī notiks atlases, tādi posmi, kā Grand Prix. Dejotāji piedalīsies, tad pusauģi pieaugušie dejotāji, 16 plus. Tātad no 16 gada vecuma? Var tikt uz var, Parīzi. Jā, var tikt uz Parīzi olimpiskām spēlēm? Un, un tu piedalījies atlasē, ir posmi. Latvijā, pateicoties arī Latvijas sporta deju federācijai, Vito Feldmanim, Aigaram Svaram, mēs arī to rīkosim šeit. Būs posms? Būs posms Latvijā. Jā. Atlasē, jā, tātad? Jā, šie posmi sāksies jau 21. Gadā, šajā gadā. Jā. Un būs posmi, un mēs redzēsim katrā posmā dejotāji, kuru vietu viņi iegūs, dabūs punktus. Un tie ir ranks vai? Un rezultātā būs rankings, un mēs zināsim labāko breaking jau sportistu, var teikt, Latvijā. Bet tas būs kaut kādu vairāku gadu programmu līdz olimpiskajām spēlēm. Un tad uz olimpiskajām spēlēm, protams, vēl ir ilgs laiks. Jā. Jā, bet viņi, pirmais variants, grib no katras valsts paņemt tos uzvarētājus, jo katrā valstī tagad līdzīga sistēma notiek. Visiem ir posmi, visiem ir rankings, un visiem būs labākie. Jā. Viņi grib paņemt no visām valstīm labākos un uz olimpiskajām spēlēm. Tur atlases un rādīs jau televīzijā. Tas taču ir, tā ir ražotā. Labāko 32, piemēram. Tā ir ražotā. Jā, bet iespējams arī viņi sataisīs labākos arī paņems. Jā. Varbūt pa vienam, varbūt pa divi. Kāda būs ieskaita? Tātad ir dāmu konkurence un kungu konkurence. Jā. Komandas nebūs olimpiskās. Nebūs. Ok, tātad vajag vienu dāmu labu kungu. Jā. Un varbūt būs otrais variants, ka būs arī reģionālas atlases. Mm-hmm. Piemēram, tur Eiropas vai Āzijas. Vēl kaut kāds variants. Tad labākie no Eiropas sabrauks kopā, un tad būs čempionāts, un labākie astoņi, piemēram, brauc uz jau Parīzi. Iespējams, bet viņi izskata tagad gan vieno, gan otru. Un vai ir skaidrs, kā olimpiskā kustība iedzīvinās jūsu nosaukumu? Mēs runājam breakings, man grib patīk breakdance, breaka dejošana. Kā tagad ir skaidrs, tagad paliksim pie viena termina, kurš nemainīsies, un tas arī dzīvos olimpiskajās spēlēs. Kas tas būs? Tas ir breaking. Breakings tas būs? Jā. Ok, breakings. Vai tur notiks arī tās augtās cīņas vai batli? Jā. Jo tas viss šī kustība būs sports caur šo te, nu, teiksim, cīņu, ja? Tā kā tu nāc, ka pārs, nu, cilvēks par cilvēku, ja? Jā. Nu, veids, kā notiek sacensības tieši breikā un arī būs olimpiskajās spēlēs, tas ir battles. Tas nozīmē, ir divas vietas uzreiz reizē sāk darīt, vai? Nē, pa vienam. Viņi stāv viens pret vienu. Ok. Viens iztaisa izgājienu, otrs izgāja, kā atbild viņam.
Tad pa otram otrais rauns. Viens izgājiens, otrs izgājiens. Tātad pa divi izgājieni uztaisīt. Andžē, bet es vienu lietu nesaprotu. Jo, ja tā kustība ir tādu no, kultūras un sajūtu brīvību, un tas viss ir sācies kaut kur tur, kur tu jau pieminēji, tad, zin kā, vienai daļai, kam saka olimpiskās spēles, kur ir kārtība, akreditācija, tur, tas, tur sašķelsies tā kustība. Protams, viņa jau sašķēla. Jau ir? Jā. Jau tāds... Jo ir piekrītēji, ka forši, kā breiks iziet uz nākamo līmeni, līmeni un tu līdz sāks attīstīties un kļūst par sportu. Otrā daļa saka, kāpēc tas ir vajadzīgs. Jā. Mēs dzīvojam bez breika, kā sporta līdz 18. Gadam mums bija arī bija forši. Bet pagai, nu, vai tad tur arī naudas tika maksāts līdz šim? Varēja kaut ko nopelnīt? Jā, un tieši galvenais, kāpēc tagad mēģina iesaistīt olimpiskajā kustībā jā. Tieši breiku, lai pieaugušie dejotāji varētu pelnīt komercializēt. Naudu. Jā. Lai komercializēt. Jo pārsvarā, nu tagad, ja mēs paņemsim profesionālus dejotājus, pasaules čempionus, kuri vairāk kartēja pasaules čempionu uzvarētāji breikā, tagad, jā. Pašlaik, viņi nedzīvo bagātu dzīvi. Jā. Jo tas ir, nu, kā hobijs, kā kultūra. Jā. Jā, šodien tu strādā darbā, sestdien tu brauc uz sacensībām, uzvar, jā, un visi zina, ka tu esi zvaigzne. Mm-hmm. Tikai atsevišķi cilvēki dzīvo ar breiku. Mm-hmm. Pasniedz dejas, taisa, piemēram, meisterklases, mm-hmm. brauc pa pasauli tiesā sacensības, jā, dod kaut kādas intervijas un nopelna. Klausies, breikot pie jebkuras mūzikas drīkst, respektīvi sacensībās, vai tur ir sacensība formāts, kad organizātori ieslēdz mūziku. Ko? Ieslēdz mūziku. Nu, jā, ir DJs. Kurš DJs ir. Spēlē. Bet tu ar savu disku aizēji? Nē. Nē, nav tā? Nu, kā man liko, zin kā, paņem pūt vējiņas un breikoja. Jā. Nē. DJs gatavojas, protams, nopietni sacensībām. Okay. Viņš meklē mūziku, kura tieši būs tādā hype, okay. Jā, kurā tieši okay. iekustina. Un tas pārsvarā ir breiks. Jā. Jā, kaut kādi džēza elementi, bet ar breiks, ar tādām, ar bungām, jā. Okay. Nu, dažreiz reps, bet arī reps tāds uz breiksu okay, vairāk. Okay. Andžer, funky break. Atgriežamies skolā. Atgriežamies skolā, ja tu esi skolas direktora vietnieks. Daugavpils poļu ģimnāzija. Andžejs Zaķiņājevs. Viņš noteikti ir aktīvs arī sociālajos tīklos. Skolotēm jābūt ir aktīvam sociālajos tīklos. Jo audzēkiņi prasa. Skolotē, kas jums ir noticis? Ir tā? Nu, jāseko līdzi. Tā. Paskatīsimies, jo mana kolēģa Agneta ir pārbaudījusi un paskatīsimies, ko šobrīd skolas direktora vietnieks atrāda publikā. Esi gatavs? Nu, es ceru, ka jā. Gatavam skolotājam. Skatāmies. Mazliet atelpai ielūkosimies sociālajos tīklos. Ko mēs varam atrast par tevi, Andžei? Diez. Nu, tikai to labāko, manuprāt. Aiziet pirmā bildīte. Kas tā ir par lentu? Esmu direktoras vietnieks, bet arī klases audzinātājs. Un 2020. Gadā es piedzīvoju savas pirmās audzināmās klases izlaidumu. Es vadīju viņus 9 gadus skolā un beigās atvadījos, jā, un arī skumstu par viņiem tagad. Tālāk, mums ir mācību gada beigas, jā. Tātad ballīte jums bija? Jā, čau Justīne, kas ir šajā bildītē. Sestā klase, un viņi mani uzaicināja, jo es vadu arī sociālās zinības viņiem. Un tas ir pūtas. Jā, viens Žānis jā, atnācis pie manis no aizmugures, jā, un ar tām pūtām izdarīja savu darbu. Un tad sākās spēle ar tām pūtām. Jā, un visi bija pūtās pēc tam un gāja peldēties. Es biju kopā ar savu ģimeni Spānijā, un kad tu esi Madridē, protams, kā neatbraukt uz Madrides Real stadionu. Loģiski. Jā, un toreiz tas bija 19. Gads, un es biju ļoti tāds safokusēts uz pasaules čempionātu breikā. Un es arī zinu, jo ir skaidrāks tavs mērķis kļūt par pasaules čempioniem un maniem Factory Kings arī. Jo vairāk tu par to domā, jo vairāk informācijas tu piesaisti saistībā ar to, jo lielākā iespēja, ka tu kļūsi. Un šeit arī 19. Gads es visu vasaru domāju par to, un te tāda iespēja arī pie, nu, labāka var pateikt, ja, kluba futbolā tikt uz stadionu, uz viņu muzeju,
kur ir arī Čempionu līgas kausi, ja, un es to, protams, iespēju izmantoju. Bet tu teiktu, ka tu esi futbola fans, vai tas bija tīri saistīts ar... Man patīk sports, protams, dažāda veida sports. Mm. Man patīk arī spēlēt futbolu, spēlēt hokeju, kaut ko boksēt, nezinu, skraidīt un tā tālāk. Un sniegavīri tev patīk? Sniegavīri? Jā. Nu, veidot sniegavīri, protams. Jā. Jā, un tas bija ļoti sen. Es toreiz sāku strādāt skolā kā skolas psihologs, jo pēc izglītības esmu psihologs. Jā, un es biju karnavālā pasākumā, tas laikam pirms 10 gadiem, un toreiz bija tāds sniegavīrs stāvēja zālē, un es arī uztaisīju tādu fotogrāfiju karnavālā kopā ar bērniem arī rotaļājāmies. Breiks ir bijis arī kāzās? Jā, draugi kāzās, protams, nu šeit draugi dejoju, mēs dejojam arī mazliet vēlāk kāzās visi kopā. Lūk, es domāju, jūs nerādīsiet šo bildi, jā. Parādīsim. Jā, es parāvu sev bikses arī te. Tas esi tu tā? Tas esmu es, jā, dejoju bez krekliņa, arī mani draugi, jā, stāv kopā. Un tam es arī... Tas bija 15. Gads, arī kāzas bija tāda hip-hopa stilā, jo mums bija DJs. Ko sieva teica? Davai, I'm juicy! Ja? Jā? Protams, visi tur aplaudēja, visi tur bija ļoti skaļi. Un vairākiem arī radiniekiem, kad pēc tam mēs atceramies šīs kāzas, kuras bija starp citu 15. Gadā, viņi saka, ka laikam viens no tādiem iespaidīgākajiem momentiem kazās bija tieši jūsu breikošana. Jo pirms uzdējot, es nolicu no galda. Es uzlecu virsū uz galda, tad nolicu no galda. Tā kā glēps? Nu, līdzīgi, jā. Viņi pat nedomāja, ka es to izdarīšu. Ja es norāvu no sevis kreklu, jā, visi skatās, ko viņš darīs. Un tad sāku dejot. Tas nebija tā vienkārši, es kaut ko noņēmu un padejoju. Nē, tas bija tieši tāds crazy moment. Jā. Pēdējā bildīte mums parāda tādu kārtīgu super ģimeni. Jā, nu tas ir, jā, mana ģimene. Mēs svinējām jauno gadu, 2021. Mūsu bērniņš. Jā, maziņa. Jā, piedzimis. Vien te pat ir mēnesis. Un stiprā sieviņa. Stiprā sieva, jā, Margarita un Tomašs, mans vecākais dēls, 4 gadi. Un tā mēs nosvinējām forši un arī parādot mūsu ģimenes spēku un aktivitāti un arī popularizējot starp sabiedrībā tātad aktivitāti, radošumu, kreativitāti un vienotību. Jā, ļoti radoša, spēcīga ģimene. Paldies tev! Paldies! Atgriezties! Par pašām bildēm! Un tad veicam pietupienus. Un pilnīgi citas lodzi ir muskuļiem lielāka. Okay. Un uz priekšu noliecamies. Un šādi atkārtojot 10 reizes, uzreiz var just citādāk. Galva. Kas? Galva. Kas ir galva? Nu ko tu skaties uz kājām? Tad jāskaties. Labi. Okay. Uz priekšu, jā, pretīvi. Raksturu parādi. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nepatīk. Tas iesaukas rodas tieši balstoties uz noteiktām rakstura īpatnībā. Viņš pats izdomā, vienkārši piesaka. Katrs, neviens neizdomā pats. Tieši. Jo es gribu būt, tur nezinu, karalis, ja, un sauciet mani par karali. Tavas rakstura īpatnības neatbild karaļā, piemēram, īpatnības. Pagājušā nedēļā Valmierā ieradusies Baltkrievijas valsts vienība. Kur tad palika šī te demokrātijas aizstāvju aicinājumi? Varēja taču vismaz pie Valmieras olimpiskās halas ar plakātiem pastāvēt. Mēs turpinām sarunu ar hip-hop kultūras iedvesmotāju, jo lasot medijos ziņas par to, ka kultūras ministrija, gaidot lielo dejas balvu, ir nominējusi vairākus pretendents godiem. Tu arī esi tur. Tātad Andžejs Zaķiņājevs ir ne tikai
breakers vai breaking pārstāvs, hip-hop kultūras iedvesmotājs. Mm-hmm. Tev spīd balvandžai. Nu, cerēsim, ka, ka šajā nominācijā uzvarēšu, bet arī ja neuzvarēšu, nu, nekas. Galvenais, ka biju nominēts, paldies par atbalstu, jā, jā, jā. Kā pamanījāt. Jā, tur ir tieši dejas balva, tāds apbalvojums mm-hmm. no kultūras ministrijas un tieši par ieguldījumu hip-hopa kultūras attīstīšanā, veicināšanā. Jā, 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 labi, bet atgriežamies pie olimpiskās kustības un pie programmas, kurā būs arī breakings. Un es tev teicu pirms raidījuma un palūdzu atved kaut ko no inventāra, jo breakings, nu ja tā padomā, ārkārtīgi demokrātisks. Ārkārtīgi, jo nevajag daudz lietu, vai ne? Nā. Vajag zāli. Un principā vajag gribēt vispirms pašam. Ja? Un viss. Ja tev kurps ir kājas, biksītes māma nopērk arī, nu, teica, nopirks krekliņu. Un viss, un dari. Ja? Nevajag inventāru, bet vienu lietu tu man atved no inventāra. Tā ir cepurīt ar tādu, nu, tāds tā kā materiāls, viņš tā kā stikliņš, tā kā, kas tas tāds ir? Izstāsti. Jā. Nu, ir noteiktas firmas arī pasaulē, kuras taisa tieši cepures priekš griešanas uz galvas. Tā ir griešanās uz galvas. Jā, un tur tāds mikstinājums ir, un arī tāds tikliņš, kurš jā. Labi slīt uz grīdas. Jā. Un principā arī jaunieši, kuri dejo, nu, viņi labi dejo, viņi labi iemācas pēc tam tieši griezties uz galvas, tieši šajā cepurē. Ok, viņi iemācas griezties un pēc tam bez cepures vēl var griezties? Nu jā, piemēram, ka Gleps parādīja, jā, viņš parādīja, jau bez jā. Šī jā. Tikliņa, jā, viņam cepura. Respektīvi cepuri palikusi, bet tikliņš jau vairs nav, vai ne? Jā, jā, arī griežas uz bez cepures, tā kā. Šis ir tas vairāk arī kaut kāds sviedru, kas tas tāds ir? Nu, nu jā, nu tāds, jā, tāda saitīte, saitīte. Jā, ko var uzlikt šeit vai šeit, piemēram. Dēlnes, elkons. Jā, jā. Un šis pasargā ceļgals. Jā. Jā, tas ir tā kā vairāk, nu tā kā volejbola kaut kas tāds. Nu līdzīgi, jā, jā. Jā, jo tu trenējies, piemēram, noteikto kustību un lai nesasist, ja tu mēģini, piemēram, 50-60 reizes noteikto Proti. Elementu, Proti. Tu krīti, un lai pēc tam vienu reizi uztaisīt sacensībās, tad nu, tev vajag kaut kas tevi aizsargāt. Sacensībās tiesneši pārbaudi šo, vai ir vai nav? Pagaidām nepārbauda, jo tas ir zem. Zem drebēm. Tavām drebēm. Bet var būt, droši vien. Nu, protams, kāpēc protams. Ne? Pieminēja tiesneši, tas ir tā kā daizdošanā? Sēž un liek atzīmes kaut kā tā kā, nu, kā pēc deguniem, kā saprot, kā? Nu, redziet, šeit ir arī tā lieta, kur atšķirās tieši sporta breakings no parastā breakinga, kurā mēs dzīvojam līdz 18. Gadam, un tas joprojām eksistē, kā ienāk jaunie un tieši uzrakstītie likumos kritēriji, pēc kuriem tiesās tieši tiesneši olimpiskajās spēlē. Respektīvi, jūs sāk kārtība parādīties kaut kādu? Rāmi? Jā, rāmi, jā rāmi, tieši jā. Šie rāmi. Jā. Piemēram, mēs bijām pasaules čempionātā tajā video, ko jūs radījāt. Bija uzaicināti 5 tiesneši, 5 populārie pasaules dejotāji. Jā, un viņi tiesā, viņi neko nerakst, nu, kaut ko varbūt ieraksta, jā, bet nekadu planšetu viņam nav līdzi. Viņi skatās, balstoties uz savas pieredzes, kas ir labāk. Liela atbildība. Jā, liela. Un tāpēc aicina tādus, kuru zina visa pasaule. Ja viņi pateiks, ka šīs ir uzvarētājs, tad nekadu pretenziju nav. Vai tas ir no Daugavpils vai no Bruklins? Jā. Absolūti. Jā, un arī 4-1 mēs uzvarējām finālā. Kas ir 4-1? Tas nozīmē, ka 4 tiesneši parādīja. Mūsu okay. pusē viens parādīja. Tas ir līdzīgi arī kā boksā, jā? Kurš tur kaut ko saskaita. Līdzīgi, jo, tiesneši, tiesneši, zini, viens no New Yorkas nāk breakings un ļoti daudz kopīga ir ar boksu. Piemēram, tie paši raundi, ko es raundi, jā. Jo breakingā ir tā kā raundi, nu seti, jā? Kas tas tāds? Raunds, jā? Jā, nu, principā raundi, viens jā. Uz viens, tas arī jā. Ņems no boksā, jo New Yorkā arī 70. Gados bija boks ļoti populārs, jā, un attīstījās ļoti strauji, un iedvesmoja cilvēkus, un viņi ņēma tieši breakingā ļoti daudz no boksa, mm-hmm. jā, un tieši tie raundi, tas cīņas viens uz viens, piemēram, call-out, kad es saku, ka es ar tevi batlošu. Jā. Jā, līdzīgs call-out ir, piemēram, boksā. Tas call-out, tas nozīmē nāc ārā, jā? Jā, piemēram. Tev ir josta, piemēram, es gribu tavu jostu, nāc ārā. Jā. Un tas ir, nu, ļoti daudz ir ņemts. Un tagad, jā. Piemēram, pasaules čempionāts viens uz viens, jā, Red Bull BC One, viņiem pat uzvarētājiem uzdevina tieši jostu kā boksā. Kā boksā jā, tā kā ļoti daudz. Un tieši tiesneši, jā, un,
kultūras pasākumos viņi tiesā balstoties uz savas pieredzes. Olimpiskās spēlēs viņiem ir kritēri. Mm-hmm. Ja, galvenie seši kritēri, kad viņi skatās, kad dejo. Dejotā ir battles viens pret viens, un viņi skatās. Viņiem planšetnieki, kur viņi arī liek tos visus punktus. Ja, un galvenie kritēri ir tas, ka pirmām kartām, kā tu izskaties, tava personība, ja, tas tavs arējais izskats, un kopā ar originalitāti, cik originālas, kreatīvas kustības tu dejo. Vai tu dejo tikai bāzi, ko esi iemācījies, vai tu dejo no bāzes pārveidotas savas kustības. Bet, Anģē, es jau padraukšu, bet bāzi speciāli neviens neprasa atrādīt. Protams. Es zinu, kā ir tā kā īsā programma daļstadošanās. Atrādiet elements, jā. Jā, vai kaut kādas tur kustības arī. Nē, tieši breiks, tāpēc ir grūti novērtējums, ka tas ir nu, kā māksla. Tā ir māksla, uzreiz tu rādi jā, savu. Tu rādi, piemēram, no bāzes elementiem, okay. pārveidoto kaut ko savu. Mm-hmm. Tie ir jau divi kritērija. Kā tu izskaties un cik liela tava kreatīva bāze. Jā. Tālāk ir tehnika. Ja, cik tehniski pareizi tu izpildi ja, visus elementus un cik ir daudz variāciju. Tu, piemēram, taisi tikai footworku, piemēram, lejā, ko Gliebs rādīja, vai tu griezies tikai, ja, vai tu taisi gan to, cik daudz variāciju. Tie ir jau četri kritērija. Yeah. Un rezultātā ir tava dvēsele piesaistīta pie šiem kritērijiem. Kā tu sevi prezentē, yeah. kā tu sevi parādi, tavas artistiskas spējas, yeah. ja, aktieru māksla, kā tu uztver mūziku, ja, ir piemēram nejauši DJs yeah. uzliek kaut kādu mūziku un ir mūzika un noteikta pauze. Un tu dejo un šajā pauzē tu pamani un sasprīzi ja, un taisi frīzu. Yeah. Tas ir jau profesionalitāte, ka tu vari freestylot, improvizēt uz vietas un kā tu sevi prezentē, jo tas ir battles. Saki, vai arī horeogrāfija, es domāju, zin kā, tu iemācies, bet vai ir horeogrāfs breakingā īpašs cilvēks kā horeogrāfs? Ir tāds? Jeb nē? Principā treneris var kaut ko ieteikt. Treneris. Bet pieaugušos cilvēkus tieši lielākā daļa jau improvizē, freestylo. Kāda ir mūzika? Viņi sadzird, ka katra pauze pēc astoņiem... Tā ir improvizācija. Jā, ir pauze. Aha, es uztaisīšu šito. Jā, viņš ir, piemēram, tur stāv... man pretī, ja šīs, piemēram, dejotājs, kā es viņu uzrunāšu, ko es viņam radīšu, Andžē, bet kā es skatīšos uz viņu. Ja es kā sportists aizbraucu uz olimpiskajām spēlēm un rādu savu programmu, vai tad tas priekšnesums mans, viņš top tā kā tajā vietā kā improvizācija tajā brīdī? Daži improvizē, bet daži iemācās tos notiektus okay. setus, raundus. Jā. Tāpēc, kāpēc arī saka tā viena daļa, kā mēs negribam, lai breakings būtu sportā, ka uz to vajag skatīties kā uz sportu, uz sagatavoto programmu. Ja? Un kad ir sagatavota programma, mēs stāvam viens pret otru. Un kad ir kolauts, piemēram, ja? Kā ir kultūrā. Ej un rādu, vai ne? Ja. Un tu rādi, nezinu, kada būs mūzika. Ja. Nezinu, ir mazs aplis, piemēram, kaut kādā pasākumā. Tas ir intriģēts. Ja? Ir mazs aplītis, un tu varbūt nemācēsi uztaisīt kaut kādas tādas plašas ja. Kustības. Un tev vajadzēs tikt galā. Ja? Un visi skatās, nav nekādu tiesni. Un nāk vēl tuvāk. Tev vajag atbildēt, ja. Bet, un ir kontakts, visu laiku kontakts. Ja tu esi sliktāks par mani. Nē, nu, dažreiz ir nu, dažādi. Olimpiskajā jā. Kustībā šis būs ārkārtīgi interesants eksperiments. Šeit, jā, šeit ir tas, ka viņi netērē energiju uz tām visām sarunām, uz to kontaktu. Mm-hmm. Un tāpēc... Respektīvi, tā ārišķība, jā? Jā, ļoti kritizē. Jā. Okay. Tu stāvi, es stāvu. Es parādīju, tu parādīju. Jā. Kas uzvarē viņš? Vai kas uzvarē es? Labi, es eju tālāk, jā, play-offa sistēmā. Un par to arī kritizē, ka ir varbūt būs pazaudēta tieši tā, tas kodols, tieši breikā, tā dvēsele, jā. Kad ir kontakts, tā enerģija. Gars. A kas būs? Jā, tas gars, jā. Jā, tas īstais jā, gars. A kas būs? A kas notiks? Ne, jā. Jā, neparedzamība. A, sportā es iemācījos no sākuma līdz beigām, ko es rādīšu. Tu iemācījies, tu parādi mājas darbu, es parādu mājas darbu. Kas uzvarēja viņš? Labi, viņš iet tālāk, es braucu mājā. Tagad tu man pasaki, tu esi priecīgs? Priecīgs vai neesi priecīgs, ka būs breakings olimpiskajās spēlēs? Esmu priecīgs par to, ka jaunieši, piemēram, mēs varam piedalīties gan tāpat kultūras pasākumos, jā, jā. Kā bija līdz šim. Jā. Jā, noteikti čempionāti pa visu pasauli. Jā. Un arī būs plus,
olimpiskas spēles. Mēs varam piedalīties visur. Ja? Piemēram, ja, tā pati cīņu māksla ir, ja, UFC, Bellator un tā tālāk. Dažādas firmas rīko savus pasākumus. Tāpat breikā ir noteiktas firmas, kuras rīko pasākumus. Mēs braucam tur. Ja? Bet ir arī plus papildus opcija olimpiskas spēles. Mēs varam tur piedalīties. Un tā ir lieliska iespēja arī jaunieši. Mums, Andžē, arī ir noteiktas firmas, kas rīko pasākumus. Vienot tādām sinotību. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Mūsu sadarbības partneri, viņi rīko pasākumus saistās ar, nu, apkalpo azartu cilvēku. Un šobrīd es tevi izaicināšu saistībā ar basketbolu. Basketbolam seko līdz gan jau kaut kā. Nu kaut kā, jā. Kaut kā zini. Tu vismaz zini, kur kādreiz spēlē Porziņš. Jā. Ņujorkā. Kādreiz viņš tur spēlē. Jā. Ņujorkā ir divas komandas nopietnas. Bruklinā. Un New York Knicks. Ja. Abas komandas spēlēs. Ja. Nu, zin kā, nu, pamēģinam, kur varētu, ko tu ņem, kur komanda? Kur izvēlēsies, nu, tad to pateiks. Nu, tā, tas ir mans favorīts. Kurš ir tos favorīts? Bruklina. Jā. Tāpēc, ka tur hip-hops, tāpēc, ka jā. Tur breakings, breakdance un tā tālāk. Tu liec uz Bruklina. Ja. Vai tu zini, kādas tur zvaigznes šogad salasījušās? Varbūt visas nē. Varbūt man palīdzēs. Gandrīz visas. Viņi ir nopirkuši gandrīz visas labākās zvaigznes. Jā. Savukārt, New York nav nopirkusi visas labākās zvaigznes. Niks. New York niks. Bet viņi mēģinās uzvarēt. Redzēs, kā sanāks. Bruklina ar zvaigznēm vai New York ar labu komandas spēli. Klau, bet tagad es paaicināšu mūsu kolēģi Agnetu. Kura pastāstīs par lietu, kas saucās gumijas. Ja, gumijas tā ir stiepšanās. Starp citu, lai sagatavotos breakingam, pietiek tikai ar to, ka tu griez šajās nodarbībās savas kombinācijas vai atsevišķi vēl jāapmeklē svaru zāles un fizioterapijas un tālāk un tā un tam līdzīgi. Jā, nu, ziniet, ja tagad kļūst jau par oficiālo sporta disciplīnu breakings, ja arī Latvijā kop no 22. Gada būs jau oficiāla sporta disciplīna, noteikti ies klāt visi fizioterapeiti, baseini, ārsti un tā tālāk un tā tālāk. Pagaidām tas ir tā, ka ir noteikti treniņi, ir iesildīšanās elementi, ir tehnika, ir pēc tam noteiktā fiziskā slodze, lai attīstītu, ja, vai iestiprinātu noteiktus muskuļus. Ja, nu, ir relaksācija arī kaut kur baseinā, saunā un tā tālāk. Būs arī gumija. Ticim man. Līdz ar to Agnet nāca rādīja Andžējam, viņam tas noderēs gatavojot savus audzēkņus olimpiskajām spēlēm. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Vajadzība prasa pielāgoties. Mēs nevaram visu laiku darīt mājās vienu to pašu, vai ne? Tāpēc es esmu atnesusi uz studiju gumijas, pretstības gumijas. Un kas ir interesanti, ir superbands, loopbands, multibands, visāds. Bands, tas ir gumija? Visāds, jā. Ok. Un šodien tieši par superbands. Saprotu, ka tu veic vienu to pašu kustību vienā un tajā pašā veidā, tev veidojās motoro kontrolu, smadziņu centri pielāgojas tam. Nu? Tad, kad ir kaut kas jauns, tad ir kaut ķernīm wow. Tas ir, ko mēs runājam par to iepriekšējās tēmās. Jā. Par pielāgošanos. Nu, lūk, un nu, labi. Parādi wow. No tehniskās puses, jā, gumijām ir labi, ka viņām ir tekstils, nevis gumijas. Jo, nu, piemēram, šī ir gumija, te ir tekstils, šis plēš matus. Tīr tā. Jā. Spalviņas. Svarīgi, jā. Spalvas, jā, ir putniem. Mums ir mati. Un, nu, labi. Arī no tehniskās puses labāk turēt šādas tarp īkšķiem. Nu, lai nebojātu locītos visu kusnot, jo tas ir grūti. Tiek nodarbinātas visas muskuļu grupas. Jā, tu līdz nodemonstrēšu. Var arī vienkārši pastiepties ar viņām. Jā. Nu, pastiept ķermeni, izmantot kā stiepšanu hamstringiem. Jā. Jā. Bet arī vingrinājumi jāiziet. Mēs ieliekam kājas iekšā. Nelaid vaļā, klausies, nelaid vaļā, davos tur pa īkšķi galiem. Tieši tā. Jā. Un uz elpojam līdzi un, piemēram, vienkārši rokas, jā? Šeit paceļu un vēl paplešu. Jā. Un, uzreiz, un neko ļaunu tu nodarīt sev nevar ar šādu lietu, vai ne? Nu, labāk šīs gumijas izmanto jau tie, kas nodarbojas ar sportu. Jā. Rehabilitācijā nē. Nu, jā. Nu, tikai stiepšanai. Lūk, šādi, piemēram, kas vēl interesanti, mēs apliekam ap galvu, jā? Jā. Un tad veicam pietupienus. Un pilnīgi citas slodze ir muskuļiem lielāka. Okay. Un uz priekšu noliecamies. Un šādi atkārtojot 10 reizes, uzreiz var just citādāk.
Nu, bet katram savu gumiju, kā tu teici, jo tur nevar tā aiziet, paņemt jebkuru, ja, jo tu taču arī slodzes, vai tev ir gatavība. Jā, bet to gumiju, ir... ja tu vari, jā. Teiksim, uztaisīt nepilnu sānisko roku. Nu, tad der tā. Tad tā gumija der? Jā, vai arī 10 reizes triceps uz augšu. Tad arī, pērts. Jā, labāk ir vieglāku, nevis smagāku. Mm-hmm. Jā, nu, piemēram, triceps vēl var šādi ten augšā. Nu? Jā. Tā bišķi neparocīgi šeit to rādīt, ja, bet, teiksim, šādu uztaisim 10 reizes, jo, kad tas iestiepuma moments muskulis attīst divreiz lielāku spēku nekā vienkārši, ka viņš savējās. Jā. Un plus vēl te strādā visas locītavas un uzlabo stabilitāti locītavas. Tu pārnāt pārējās gumijas arī? Nu, šī ir lūpa gumija. Kas? Nu, lūpa bēna, tā, ko lieku šeit vai šeit, un tad stāgam domāju, ka lūpas. Jā, te šeit var karināt rokas, kājas un arī visu dažādākojas veidos, jo viņai ir cauri. A kāpēc tā ir sadalīta? Šī gumija, apskaties. Parādi cilvēkiem, lai viņi saprota, par ko es runāju. Viņi tā kā dubultā ir likta ar caurumiem, jā? Tā kā. Jā. Jā? A, tev ir skaidrs, kāpēc tā? Nē. Nekas noskaidrot, tas mājasdarbs. Nu, teiksim, man liekas, ka varētu vairāk salikt šeit. Kājas un pēdas vienlaicīgi. Pāriet pa posmiem un skatīties un atrast sev labu domu, atkodām redzi. Jā. Ok, un nu, platā? Un šī platā šoparas uzliek ļoti stabils virsmas kaut kur. Mm-hmm. Jā, piemēram, mājas apzākļos uz trepēm vai radiators stingrā, bet sporta zālē ap stieni. Un tad sportisti liek ap gurniem un skrien. Viens tur, un, vai viņš iekārs ir kliņķī? Nu, iekara kaut kur, jā. Es krāta galvu. Tā ir pretestība. Tā ir pretestība. Nē, nu es zinu šo, jā. Jā, tas viss ir skaidrs. Tas viss ir skaidrs. Elementārs. Jā. Teiksim tā, bet jā, lai dažādot savus treniņus mājās, es ļoti iesaku, un es pat arī tagad sāku ar viņām strādāt, un man ļoti patīk. Ok, tu pabeidz šo. Jā. Jā. Es noteikti gribu tev kaut ko arī dot pretī, jo nu, tas ir normāli. Jā, marts tas ir sulu mēnesis. nu, tāda izpratne, ka tas tuvojas sulu mēnesis, bet marts tas arī ir dāmu mēnesis. Ja? Dāmas tiek apdāvināts, mēs varētu tev uzdāvināt kaut ko aranžai. Ja? Man ir plāns, palieciet pie ekrāniem, to redzēsiet. Gļeb aiziet, parādu, dāvaniņu, hobā, tā, labi, o, nofiksēji, frīz, aiziet, tā, nāc šarp, draudzene, nāc plāniņu vidū. Gļeb, es vēlos, lai tu parādīji, ko tev ir iemācījis skolotājs, un nodod visu to labāko, bet sāksim ar olimpiskās disciplīnas breikinga kaut kādiem pamatiem. Iemācīja Agnetai, es esmu pierakstījis, tad tu man saki, tie ir soļi, tas ir solis, jā, jā. Andžei? Toprok. Tas ir toprok? Tas ir toproks. Mm-hmm. Toproks, un pēc tam tas būs... Go down, ieiešana lejā. Korķis ir go down, jā, bet principā tas ir tā kā vienu pudeles korķis, go down, jā. Mm-hmm. Tagad parādi, kā izskatās solis. Hops. No Agnet, nu šo tu vari, lūdzu parādi, atkārto. Aiziet, gļeba rādi, hops. Vai arī ar rokām, jā? Jā, jā, protams. Tā kamera smata. Ar attieksmi. Un muguri. Galva. Kas? Galva. Kas ar galvu? Nu, ko tu skaties uz kājām? Tad jāskaties. Nu, labi. Ok. Uz priekšu, jā, pretīdi. Raksturu parādi. Pārliecināti. Raksturu vajag, vai neparādīt? Protams. Jo tu parādi raksturu. Ā, es sanāk labi. Tad un, tev dāvā. Un tagad gaudā. Re. Jā, malacis. Ovā! Ir. Un go up. Agnet, tev sanāk. Jā, sanāk. Ir 3 gadi līdz olimpiskajām spēlēm. Es teikšu paldies, Gļeb, lai tev veicās. Es ceru, ka tu tikko pasniedzi stundu, un pēc 3 gadiem es teikšu, atceries, olimpiskais čempions tas bija, kurš tev pasniedz. Agnet, paldies tev par gumijām, paldies, Gļeb, tev par izrādi. Andžei, nu, ko tev var novēlēt? 2024. Gadā tiekamies Parīzē, vai ne? Ceru, ka tu ar komentēsi. Ar saviem aldzēkņiem, pagaidz jau tagad jau deg nepacietībā redzēt to, kā tev tas izdosies. Ja? Jo, ja Daugavpils Poļu ģimnāzijas skolas direktors, direktora vietnieks, tad tu būsi jau direktors, aizvedīs savus aldzēkņus uz olimpiskajām spēlēm. Tas būs labi. Ja? Ko, par Latviju? Paldies. Par Latviju. Ja. Paldies jums. Paldies. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ar mani, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums, skatītāji. Spiediet jūs patīk un abonēt.